Un par to, ka kopā mēs varam, var pārliecināties arī Vārkavā. Vārkavas baznīcā, pateicoties ziedotāju no visas Latvijas aktivitātei, atjaunota sena lustra. Tā vairāk nekā 100 gadu garumā rotājus divnam telpas, taču laika zobs darīja savu un radās bāžas par lustras tālāko likteni. Iesaistoties topošajiem kokapstrādes un metāla apstrādes speciālistiem, gaismeklis rekonstruēts un atkal turpina priecēt vietējo draudzi. Turpina Ausmas Prukti Kozula no Latgales reģionālās televīzijas. Katram baznīcas priekšmetam ir sava nozīme, vēsture un sakrālā mantojuma vērtība, uzsver Vārkavas draudzē. Šeit labdarības akcijā savākti ziedojumi Vārkavas Vissvētās Trīsvienības Romas katoļu baznīcas lustras rekonstrukcijai un nu pat tā iesvētīta. Man zvanīja svācelnieki, kuri tā ir gojuši. Man zvanīja cilvēki, kuru vecoki te kodreiz ir dzīvojuši. Man zvanīja cilvēki, kuri kodreiz te ir bejuši vai pat garom braukuši. To, kā es ļoti pateicīga, principā visai Latvijai, kas man ir zīdauši lustras restaurācijai. Labdarībā piedalījās 86 cilvēki, kopējā ziedojuma summa ir 8005 eiro, kas izmantoti trūkstošo koka un metāla elementu atjaunošanai un dažādu citu detaļu iegādei. Lustrē ir trīs stāvi, bagātīgs zaru un sveču skaits, katrs no tiem turas uz grifa galvas, ir arī ziedu un kristālu elementi. Tomēr laika gaitā tā cietusi, elektrificējot salausta, vairākas reizes pārvesta. Tur bija ļoti daudz kristāļu, kas bija pazuduši, sadauzuši. Ir ļoti iespējams, ka kara laikā ir kritusi un ka te lustra ir bijusi traumāta, jo dažiem apakšējiem zorim arī nebija metāla konstrukcija. Rekonstrukciju aptuveni pusgada laikā kā savu diplomdarbu brīvprātīgi bez atlīdzības veica Rīgas mākslas un mediju tehniku audzēkņi, kam izdevās saglabāt koka daļu, bet visi metāla elementi izgatavoti pašu rokām no jauna. Pētot šīs detaļas mēs redzam, ka kogriezumi ir vismaz no trījiem dažādiem laikiem. Tomēr metāla daļas liek domāt, ka laikam tuvāk 19. Gadsimta beigām, 20. Gadsimta sākums. Tas, kā viņas tapšana varēja būt varbūt Francija, jā. Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde piekrīt, ka lustra visticamāk izgatavota 19. Gadsimta sākumā un tā ir vietēja kultūra vēsturiska pieminekļa vērtība. Tikpat ko pilnieki jauna Saulis Mažutē. Lustra es to vismaz dūmoju. Jā, nu pasakies skaista tagad. To tam jābūt. Par līdzīga veida lustrām informācijas trūkst. Zināms, ka vēl viena atrodas Krievijā, bet otra kādreiz rotāja Viļņas katedrāli. Tagad ir muzejā Palangā. Ausmas Prukte Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.